Jā, sveiki, kolēģi! Es tā esmu iznācis ārā, te pat Daugavas krastā mazliet pārbaudīt, ko Toms Brīcis mums stāsta laikziņās, vai tas atbilst patiesībai, un pagaidām teikšu, ka jā, pilnībā atbilst šī noteikti ir būs. Es tā domāju, ka siltākā šīs nedēļas diena jau tagad pieteikami silts ir, tā ka saulīte pamatīgi jau cepina, bet es tā staigāju un satiku vienu skriešanas entuziastu sev blakus, Aigaru Nordu. Aigars Nords, labrīt, Aigar! Labs rīts! Aigars ir galvenais rīkotājs pasaules čempionātam skriešanā, kas šogad norisināsies tepat Latvijā. 30. septembrī sāksies pasaules skriešanas čempionāts, un tā būs pirmā reize vispār pasaules skriešanas komunai, kad visi labākie sanāks kopā. Un cik jābūt lepniem, Aigar, mums ir, ka tas notiks Rīgā? Nu, mēs, protams, kā komanda, tas mums bija sapņu piepildījums, ka kaut kas tāds Rīgā var notikties, jo galā mēs esam skriešanā iesācē globāli ņemot, bet tagad, nu, teiksim, tas, ka mēs varam uz Rīgu atvilkt pasaules čempionātu, un pie tam pirmā pasaules čempionāta, kur tiešām pasaules čempionāta vēsturē pirmo reizi jebkurš tipinātais, tu, es, mēs visi var skriet kopā ar pasaules zvaigznēm. Nu, kopā nosacīt, jo mēs visi skriesim viņiem nopakaļs, ja, bet mēs varam vienā distancē, vienlaicīgi skriet, un burtiski šeit sabrauks no visas pasaules. Mēs gaidām, ka būs vismaz 100 valstu pārstāvi, tā skaitā lielāko visu nacionālu izlašu spicākie skrēji, tā kā tas būs pamatīgs šovs Rīgā. Līdz pasaules čempionātam skriešanā šeit Rīgā atlikušas ir 75 dienas. Tev jau ir ļoti liela pieredze par maratonu rīkošanu. Ko varbūt šis te pasaules čempionāts atšķirās no Rīgas maratona rīkošanas, kur jau, nu, tev, es domāju, tās iestrādītas jau viss ir apmēram automātā pēdējos gados, ka varbūt vairs nav tik ļoti jāiespringas kā pirmajos gados, kad tu pārņēmi šo te maratonu rīkošanu. Nu, pasaules čempionāts, protams, ir lielāka atbildība, ir īpaši un iziet no tā viedokļa, ka tā koncentrācija ar superatlētiem, kas būs Rīgā un skries un iespējams arī pasaules varbūt rekordu, mēs nezinām, mēs tikai varam cerēt, ka Rīgā būs arī pasaules rekords. Es domāju, ka tas ir tas, kas šo pasākumu padara nedaudz savādāk no ierastā Rimi Rīgas maratona, jo skaidrs, ka mēs esam pieraduši redzēt arī Rimi Rīgas maratona skrienam eliti, bet šeit tu varēs burtiski skriet kopā ar tiešām visām pasaules zvaigznēm, kurš būs 300 līdz 400 atlēti, top atlēti no visas pasaules. Tā kā tas ir laikam tas, kas uzliek, protams, arī vēl pasaules tiešraidi. Es domāju, ka tas, ka varēs skrējienu redzēt tiešraidē visā pasaulē, un tas mums uzliek atbildību arī ne tikai forši visu uzorganizēt, ja, bet arī, nu, lai pilsēta būtu tādā formā, ka mēs pēc tam vēl pāris gadus varam dzīvot uz dividendiem no tā, ka viss gribēs braukt uz Rīgu un skriet. Jā. Mums te fonā ir Pētera baznīca ar Pētera Gaili, un fonā es tevis arī, mums ir vēl viens Pētera Gailis. Es redzu, ka viņam rokās ir tādi īpaši metāla gabaliņi, vai ne? Kas tad ir šie te īpašie metāla gabaliņi 75 dienas pirms pasaules čempionāta? Jā, nu, paldies Pētera Gailim, tas turcīt ir mūsu oficiālais talismans, ja, un galvā viņš tiešām ir Pētera Gailis, ja. Bet šīs ir, mēs jau pašā sākumā pateicām, ka pasaules čempionātam ir jābūt arī kā vienam no Latvijas kultūras vēstnesim, un tāpat kā man ir mugurā, ja, purvīša krekls, ja, tiksim, purvīša darbs pavasarī ir kā pamats ņemts šim te, tā, piņemsim, Niklāva strunkas, glēzna cilvēks, kas ienāk istabā, ir, tiksim, galvenais iedvesmotājs šim te medaļām. Un šīs ir tās medaļas, dargie draugi, ko saņems ne tikai piedestāli iekarotāji, jeb tie, kas kāps uz Rīgā, kurus mēs kronēsim pasaules čempioniem, bet viņas saņems jebkurš, tad katrs no mums, kas finišēs, tā skaidrā no bērna dienas, kas būs 30. septembrī, pēc tā jūdzi 500 km, pusmaratona stafeta un, protams, arī pusmaratona. Tā kā šīs medaļas būs tās, kas, nu, teiksim, tā mirdzēs jūs kaklos, ja, oktobra sākumā. Klau, medaļas es redzu pirmo reizi ļoti skaistas un var redzēt, ka tās ir jaunas, speciāli šim te pasaules čempionātam gatavotas, bet to Pētera Gailis jau esmu redzējis pirms tam maijā kaut kur. Tāds tas pats talismans bija arī Rīgas maratonām. Kāpēc jūs izvēlējāties saglabāt šo te pašu identitāti, šo pašu talismanu arī uz pasaules čempionātu vieglatlētikā? Nu, teiksim tā, Rimi Rīgas maratonā viņam bija debija, jo viņš apzinoties to, ka pusmaratonā, maratonā bija tās pašas trases, kas būs patreiz oktobrī, ja, tad viņš bija tas, kas deva startu, no tā laika, teiksim tā, iesildīt un ievadīt pasaules čempionātu. Tā kā, jā, nu, šis mākslas motīvs iet cauri gan Rimi Rīgas maratonā, gan arī pasaules čempionātā, bet, nu, mēs gribam bišķi piedot rotaļīgumu tam visam ar skrējiem, tomēr ir arī aizrautīga tauta, tā kā es ceram, ka Pētera Gailis šo funkciju labi izpildīs. Ar ko īpaši šīs tā medaļas ir? Nu, es domāju, ka pats labākais ir tas, ka es jau minēju par Niklāvu strunku, ja, bet tā ideja mums ir tāda, ka
interesantiem būs interesanti savākt visas trīs medaļas kopā. Ja mēs apzināti programmu esam veidojuši tā, ka tu vari noskriet gan jūdzi, gan 5 km, gan pusmaratonu vai pusmaratonu stafeti un sakolekcionēt visas trīs viņas. Ja? Tā kā, nu, es domāju, ka skaidrs, ka elites atlēti to nemēģinās sakolekcionēt, viņi tomēr koncentrēsies katrs uz savu distanci, bet mums visiem normālajiem tipinātājiem, ja? Es domāju, ka tas būs daudziem tas būs tāds nu, āķis lūpā, kāpēc lai nedabūtu trīs pasaules čempionāta medaļas, pēc tam izdarīt to Rīgā, šeit pat pie mums. Jā. Pasaules čempionāts norisināsies pirmo reizi. Man kā žurnālistam patīk fakti, rekordi. Tas jau nozīmē to, ka Rīgā būs arī zīmīga vieta, ka šeit būs jauni pasaules rekordi. Vai visās trijās distancēs mēs redzēsim sacensību uzvarētājām pasaules rekordu? Es liktu cerības, ka jūdzē tieši mums varētu būt pasaules rekords, jo jūdzē vispār šogad pirmo reizi, es domāju, pilsētas skrien jūdzē tiek fiksēta pasaules rekords. Tā kā es gribētu cerēt, ka jūdzē mēs dabūjam pasaules rekordu. Kā būs ar 500 km? Un pusmaratonu, tad pilsētas skrējienos skatīsimies, bet teiksim, iekšēji vismaz mēs esam uzlikuši savu par mēķi, kāpēc gan, lai mums Rīgā nebūtu trīs pasaules rekordi, kas, protams, ka būs milzes lauga gan pilsētā, gan, protams, šim pasākumam. Bet, nu, ko mēs priekšlaicīgi zīlēsim kafijas bezmaz. Atlieti, kas mums piesakās, tad sākotnējā informācija liecina par to, ka šeit būs top skrējēji. Un es ceru, un ne tikai uz pasaules rekordiem, iespējams, arī uz kādu Latvijas rekordu. Galgalā mēs zinām, Agata Cauni to pašu trasi Rimi Rīgas maratona laikā izskrēja kā Latvijas rekordu. Un kāpēc gan, lai viņi to vēlreiz neizdarītu 5 km atkal teiksim, šeit 1. Oktobrī. Jā. Agata Cauni tikko arī laboja Latvijas rekordu 3000 metru skrējienā stadionā Dimanta līgā debitējot. Es domāju, ka Agata ir viens no tādiem cilvēciņiem, uz kuriem arī jums rīkotājiem jāpaskatās, kur varētu būt ne tikai varbūt šīta pasaules skriešanas čempionāta sēja, bet arī uz nākamajiem skriešanas pasākumiem, ka Agata tomēr ir tā mūsu cerība arī pasaules līmenī, ka viņa varētu spīdēt nākamos 10 gadus vismaz. Jā, es tieši tā gribētu domāt, jo mēs paskatāmies, cik lielu pienesumu tomēr tādai tautas sporta kustībai izdarīja Lena Prokopčuka savulaik, kad viņas panākumu visus iedvesmoja. Es domāju, ka mēs droši varam teikt, ka Agata rāda visas tās pašas pazīmes. Pirmkārt jau pārspējot visas Lenas iepriekšējos rekordus, ja, pamazām. Ja, ka viņa rāda visas tās pazīmes, ka viņa varētu kļūt par nākamo tādu superzvaigzni priekš mums un iedvesmotāju, es domāju. Ka, un tas ir arī kapitāli svarīgi priekš mums visiem, ja, ka ir viens cilvēks, uz ko tiekties, ir viens atlēts, uz ko visiem psīkiem, kur noraudzīties, viņi grib līdzināties viņiem tā tālāk. Tā kā visu cieņu Agatē, lai viņai veicās un lai ne tikai šī sezona ir kapitāla, bet lai turpmāk, lai viņiem vietās. Bērnu diena 30. septembrī, kad var sākt pieteikties jau bērni? Es domāju, ka pieaugušie jau noteikti ir sākuši plānot, ka 1. oktobrī viņiem ir jāstartē, ka viņi ir jau saplānojuši un jau sākuši pieteikties, bet ka bērnu diena. Tie arī ir tie jaunie skrējēji, kuri šobrīd varbūt to pašu Agati skatās, kuri noteikti gribēs arī nākotnē garākas distances paskaidrot. Jo es sapratu, tur pie pieminekļa viņiem tajā pirmajā dienā ir 200 un 400 metri, ja? Jā, tad 30. septembrī bērnu dienā būs 200 metri, 400 metri un arī sprinta karals un karaliene, kas būs 50 vai 60 metri distance, ar laika mērīšanu, tad tu varēsi reāli nomērīt, cik tad tu vari tos 50-70 noskriet. Ja? Bērniem un mūsu bērndiena ir arī kaut kas tāds, par ko lepojas arī Pasaules vieglatlētikas savienība, jo iepriekš mēs esam vākuši pat līdz pat 10 000 mazos skrienot, un piekš viņiem tas liekas nu, tāds nu, diezgan krūti sasniedzams notikums, jo praktiski nav labāka veida, kā sportu un vieglatlētiku ienest jaunatnē un tautā, kā to darīt no bērnu kājas, un tad tie mazie izskrienās, viņi saņem medaļas, piksim, tos medaļas iespējams pasniegs arī top pasaules atlēti, tā kā tas ir tas, ko mēs gribētu nu, tādā veidā iedot viņam to arī to mazo ātjā, lai viņš nākotnē varbūt jau skrien savu piecīti vai savu jūdzi jau nākamajos maratonos Rīgā vai nākamajos pasaules čempionātās, kas tagad būs kā tradīcija Rīga, iedibina tad jauna tradīcija. 30. septembrī sāksies pasaules čempionāts skriešanā, bet pirms tam augustā ir pasaules čempionāts vieglatlētikā. Budapeštā Latvijas televīzija arī rādīs pasaules čempionātu vieglatlētikā. Cik daudz no tiem meistariem, kurus mēs redzēsim skrienot stadionā 5000, 10000 metrus vai varbūt pat soļotājus, jo pat nezinu, zinu, ka ļoti daudz soļotāju arī trenējās un skrien un cik daudz varbūt maratonisti beigās atbrauks pēc tā mēneša šeit uz Rīgu. Ja, es domāju, ka Budapešta daudziem būs kā tāds pārbaudes latiņa, un pēc Budapešta tas būs tas laiks, kad daudzi pateiks, jā, es braucu uz Rīgu, vai, teiksim, nē, es satraumējies, vai 200, kas ir noticis. Jā, bet kopumā es domāju, ka Budapešta būs tāds pārbaudes punkts, un, jo mēs zinām,
ka tas ir brīdis, kad mēs saņemsim arī galīgos apstiprinājumus no vairākām skriešanas zvaigznēm. Protams, ka es gribētu šeit redzēt gan Inga Brigtsen skrienam vai brāļus visus trīs, ja, kas būtu neticams notikums. Ja, un, protams, ka mēs gribētu šeit redzēt Eilish McColgan vai pasaules, kas ir lielākās zvaigznes. Dažas no viņām jau ir apstiprinājuši. Kuri, es vēl to nedrīkst minēt, bet es gribētu saglabāt intrigu un tiešām cerēt, ka Rīga tādus, ne tikai Rīga, Baltijas valsts tādus skriešanas svētkus nekad vēsturē nav redzējusi. Un tā kā tas būs tāds milzu notikums mums un visai Baltijai. Agri iedomājamies, ka es tikko esmu noskrējis jūdzi un uzvarējis šajā te jūdzes skrējienā. Var man pagodināt ar medaļu? Tātad Niklāvs Trunkes, cilvēks, kas ienāk istabā motīvos balstīta jūdzes medaļa. Nu, tad Lai tev šī jūdze ir kā pamudinājums ja? Nākamajiem lielajiem distancēm. Ja? Vai ne? Reziet, es jau savu medaļu nopelnīju. Pagaidām gan vēl neesmu noskrējis, bet to atceramies. Atceramies, ka gatavojamies 30. septembrī sākās pasaules čempionāts skriešanā šeit pat Rīgā. Pirmo reizi vēsturē, tāpēc izbaudām, piesakāmies. Un es saprotu, ka visu augustu varēs vēl pieteikties. O, jā. Jā. 15. septembrī mierīgi var reģistrēties, jā. Jā, tā kā tie, kur varbūt nav sākuši trenēties, tā kā es, lūdzu, sākam trenēties, un tad jau Aidā Jūriņā 1. Oktobrī jau bliežam